viesnīca Rixwell Centra Hotel atrodas Vecrīgā, kas ir ideāli piemērota vieta, kur izbaudīt vecpilsētas šarmu. Plašie numuri ar neaizmirstamu panorāmas skatu uz Vecrīgas jumtiem neatstās vienaldzīgu nevienu viesi. Piedāvājam arī ērtas telpas konferencēm, sapulcēm, privātajiem pasākumiem un banketiem līdz 10 personām. Viesnīca Rixwell Centra Hotel ir piemērota ne tikai romantiskas atpūtas meklētājiem, bet arī kā lieliska apmešanās vieta darījumu braucienu laikā. Mūsu draudzīgais un izpalīdzīgais personāls parūpēsies par ikviena viesa komfortu un labsajūtu. Uz tikšanos Rixwell Centra Hotel, Vecrīgā, Audēju ielā 1.